Jaunajā Jēkabpils novada domē ievēlēti 19 deputāti no 9 sarakstiem. Līderējošās partijas ir divas, un šobrīd deputātu starpā turpinās politiskās kaislības. Vēlme, lai tas kaškis, kas eksistē starp politikiem, pašreiz vēl šajā sasaukumā nepārnestos tālāk, respektīvi no pilsētas uz visu novadu. Turpinājās diskusija ar kaut kādiem privātiem pārmetumiem, jā, bez pamata pārmetumiem, bet nu, jā, tur konstruktīvas diskusijas tālāk manā skatījumā nebija. Viņi saka, vajag norakt kara cirvi. Kara cirvi var norakt tikai tas, kas viņu ir izvilcis. Lai tie, kas viņu izvilka, lai tie, kas šīs intrigas un visas šīs nebūšanas veids, lai viņi tad tiek paši ar sevi galā. Runa ir par cilvēka būtiskām lietām, cilvēka īpašībām, cilvēka attieksmi un cilvēka spēju uzticēties viens otram kā kolēģim. Jums ir tādi, kuriem jūs nevarat uzticēties? Bez šaubām. Jēkabpē nav sarkano līniju. Tā kā mēs esam gatavi ar visiem strādāt, jā, mēs atbalstīsim Dagaiņa kungu, bet mums ir savi nosacījumi. Jā, kādi ir tie nosacījumi? Nu, vai tie ir jā, es paši domāju, ka tie nav. Ja nav presē domāt. Veči, pilsēta, novads nav vainīgs pie mūsu personīgām attiecībām. Mēs tās varam kaut kur citur pažūbele, bet publiskajā telpā strādājam kopā. Un visam jautājums, kas ir nepieciešama teritorija. Politoloģe Ruta Mihalauska uzsver, ka pārāk dziļas nesaskaņas var radīt situāciju, kurā var tikt kavēts pašvaldības darbs. Nav pat tik svarīgi cipari. Bet svarīgi ir tā summa, kas izveidojas. Nu, ja beigās izveidojas tā summa, nu, tad, protams, ka viss būs kārtībā. Ja būs, teiksim, šie cipari viens pret vienu un tā tālāk, nu, tad kāds darbs nav iespējams darbs. Protams, ka vēlētājs cieš no nesaskaņām. Svarīgi ir izpildvara. Cik precīzi tiks formulēti uzdevumi izpildvarai un cik izpildvara būs ar saviem ierosinājumiem pret politisko varu par nepieciešamām pārmaiņām. Jo šī miedarbība būs ļoti svarīga un bieži vien tā ir pat svarīgāka par šiem politiskajiem līmeņiem. Šobrīd par Jēkabpils novada politisko līderi tiek virzīts Latvijas zaļās partijas pārstāvis Raivis Ragainis, bet to, kurš ieņems domas priekšsēdētāja amatu, rādīs laiks. Sandra Paegļikalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.